aknu stētoze – esošās un nākotnes tendences. Ar šādu nosaukumu nesen notika konference, kurā tikās speciālisti un pārunāja aktuālās problēmas un iepazinās ar jaunākajām tendencēm. Tā lielākā bēda, ka tie pacienti un arī cilvēki vienkārši neuztver bieži vien, ka pirmkārt aknas tiešām nesapēs. Un tie simptomi, tas sūdzības var arī būt ļoti minimāli vai arī vispār nebūs. Līdz kamēr tā problēma jau nebūs aizgājusi tik tālu, kad jau parādās diezgan smagas izmaiņas. Aknas ir tas lielākais filtrs mūsu organismā, kas filtrē visu, kas tur nonāk. Tie lielākie draudi būtu alkohols, mēķēšana, dažādi medikamenti. Tā skaita arī uztura bagātinātāja, kam nav kaut kādas skaidras izcelsmes, kā arī, ja tos lieto nevietā. Runājot par taukainu aknu, ir tā, ka sakotnēji cilvēkiem uzkrājas aknās tauku pilieni. Un tie varētu būt vairāk un vairāk un vairāk un vairāk. Tie tauku pilieni ir tādā tīras enerģijas akumulācijā, respektīvi to, ko mēs apēdam, bet neizterējam. Organisms cenšas kaut kā iepakot, tā, lai viņam pēc tam pietiktu uz priekšdienām. Ja pēkšņi kaut kas aizies nepareizi. Tā problēma ir tur, ka tie tauku pilieni diezgan aktīvi pats pa sevi. Respektīvi, viņi producē, sintezē dažādas specifiskas vielas, kas varētu stimulēt dažādu sliktu procesu attīstību un arī potenciēt ģeneralizēt iekaisīgu reakciju organismu. Līdz ar to, jo vairāk būs to pilienu, jo lielāki riski attiecība ne tikai uz aknām, bet arī uz citu organu sistēmu. Tā skaita uz kardiovaskulāram problēmām, tā skaita uz neiroloģiju, tā skaita uz cukuriem, attiecīgi endokrinoloģiju, cukuru diabetes un tā tālāk un tā joprojām. Ja mēs neapstrīdināsim to procesu, pastāv risks. Vēlāk tās viss pārtaps par steato hepatītu, kas nozīmē, ka aknas iekšā sākas iekaisīgas izmaiņas, iekaisīga reakcija. Un gala rezultātā tas var arī pārtapt uz fibroze un ciroze. Tur palielinās riski attiecībā uz hepatocelulāru karcinomu, specifisku aknu vēzi. Lai mazinātu riskus dabūt daudz tauku pilienu aknās, jāsamero ēšanas parādumi, ikdienas patērēt enerģiju, respektīvi jākustas vairāk. Noteikti jāpieskatā tā visa ēdienkārte, ko mēs ēdam, kā mēs ēdam, cik bieži mēs ēdam, tas ir svarīgi. Jārēķinās ar to, ka alkohols tomēr pa labu kopumu neies, tāpat arī, ka smēķēšanā jāvērtē savu veselību, diezgan objektīvi jācenšas vērtēt. Ja mēs runājam par uzturu bagātinātājiem, tur vispār ļoti akurāti jāvērtē tas viss, tur jāvērtē konkrēti preparāti vai formulējuma kontekstā. Esenciāla forte ir bezrecepšu medikaments un īstenība hepatoprotektors numur 1 visā pasaulē. Ar esenciāli forte ir veikti vairāk nekā 200 klīniskie pētījumi. Esenciāli forte aktīva viela ir esenciāli fosfolipīdi. Tā ir dabīga aktīva viela. Un pētījumos esenciāliem fosfolipīdiem ir pierādītas ļoti daudzas svarīgas funkcijas. Bet trīs svarīgākas, galvenākas ir pirmais, ka esenciāli fosfolipīdi atjauno hepatocītu membrānas struktūru, aknu šūnu membrānas struktūru. Esenciāli fosfolipīdi atjauno aknas, veicina aknu regenerāciju. Un trešā funkcija fosfolipīdiem ir pierādīta aizsarg funkcija. Esenciāli fosfolipīdi mazina oksidatīvo stresu, kā arī esenciāli fosfolipīdi mazina apoptozi, ieprogrammētu šūnu bojāēju. Lai nodrošinātu aknu veselību, nepieciešams veikt regulārus izmeklējumus gan ultrasonogrāfiju vēdera dobumam, gan specifiskas asins pārbaudes, izvērtējot pilnu asinsainu un aknu funkciju.